Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šis rīts visā Latvijā ir silts un iesilst arī ūdens upēs un ezeros. Ūdens temperatūra upēs un ezeros ir no plus 14 līdz 26 grādiem, bet Baltijas jūrā ūdens temperatūra svārstās no 14 līdz 23 grādiem. Bet kā jau minēja, tad rīts arī šis ir silts gaisa temperatūra. Visā Latvijā jau ir paaugstinājusies virs plus 16 grādiem. Debesīs ir vairāk mākoņu Kurzemē, bet citviet debesis skaidrojās, un Kurzemē arī novērojams lietus un jau bijušas zibens izlādes. Bet pūš lēns vējš, negaisa laikā gan tas ir bijis brāzmains. Arī dienā mākoņi mīsies ar sauli, vairāk mākoņu būs Kurzemē, tur arī sagaidīsim stiprāku lietu un pērkonu, ko pavadīs arī krasas vēja, brāzmas un krusa. Tomēr diena būs tveicīga, jo valsts lielākajā daļā termometra stabiņš pakāpsies līdz plus 30, plus 32 grādu atzīmē. Un arī dienā saglabāsies lēns līdz mērens, galvenokārt austrumu puses vējš, bet negaisa laikā vēja brāzmas pastiprināsies. Rīgā šodien laiks būs lielākoties saulains, pastāv neliela lietus iespējamība, bet diena būs karsta. Gaisa temperatūra dienā sasniegs pat plus 32 grādus. Arī tālākajās dienās vēl veidosies pa kādam negaisa mākonim, kas lokāli atnesīs stiprākus nokrišņus, arī spēcīgākas vēja, brāzmas un pat krusu. Tomēr joprojām naktis būs siltas, tāpat arī dienas. Gaisa temperatūra naktī uz sestdienu un arī svētdienu būs no plus 15 līdz 23 grādiem, bet dienās termometra stabiņš vēl sestdienu sasniegs plus 32 grādu atzīmi, savukārt svētdien jau būs nedaudz vēsāks, jo gaisa iesils jau tikai līdz plus 27 grādiem. Un šī brīža prognoze liecina, ka arī jaunedēļa, visa nedēļa būs vasarīgi silta.